Ja tu gribi apskatīt Warhammer figūras dzīvē pirms tās pēc, tad nāc man līdzi, to parādīšu, kur tās var iegādāties. Tepat Airsoft veikalā. Pie mums tu atradīsi dažādus miniatūru komplektus, krāsas un aksesuārus, kā arī visu, kas ir nepieciešams Airsoftam. Un ja kāda konkrētā modeļa nav uz vietas, uzraksti mums un mēs to atvedīsim. Gan mazāki, gan lielāki komplekti. Katrs priekš sevis kaut ko atradīs. Varbūt tev nebūs laime, bet tu atradīsi. Nāc uz Airsoft veikalu, izvēlies pats savus Warhammer figūras un veido savu armiju.